Viena no muzeja darbības jomām ir izstādes un pasākumi. Un šodien mums ir unikāla iespēja visiem viesoties vienas no topošajām izstādēm – mākslinieca Ilzes Ēglas Vanagas darbnīcā. Labdien, Ilze! Labdien, Guna! Nu re, paldies tev, ka tu mums atļauj viesoties, un varbūt, ka mēs tad šodien varam iziet cauri, paskatīties, kas ir tas, kā tā ekspozīcija veidosies, ja? Šī fantastiskā bilde, kas tev ir uz Malberta, varētu būt galvenā, ja? Viena no. Jā, būtībā viņa tāda kristāla skaidra, silta, emocionāla tāda pozitīva liekas, tāda, jā, varētu būt. Nu, bet šķiet jaudīga. Jā, varbūt, jā. Mēs viņu varētu arī kaut kas viņā tāds. Jā. Plakātā likt un arī izmantot reklāmas materiālus visos pārējos, jā? Jā. Ilze, tu mums esi patiešām absolūtā peonija pasaulē ievedusi šodien. Kāpēc tieši peonijas? Peonijas es iepazinu mammas puķidobē. Viņas tur bija lielas, skaistas, greznas, krāšņas. Un tad, jā, domāju, ko gleznot, brīžiem grūti izvēlēties māksliniekam to motīvu viņš meklē, un tad es domāju, jāmēģina. Tikai tā tēma, un cik ilgi tu ar viņām draudzējies, jā, glēnā? Draudzējos, es jau viņas 10 gadus gleznoju, jā. Lēnā garā, audzinot bērnus, kopjot mājas soli. Nu, jau 10. gads jau būs, jā. Tagad es gleznoju, protams, daudz intensīvā. Bērni ir izauguši. Jā, mamma bija tā, kas tev arī aizved uz skolu. Uz mākslu skoliņu, jā, uz kursiņiem maziņu no bērndārza skrējām, ar autobusu braucām. Tā tas bija, jā, ieved šajā mākslas pasaulē. Jā, es zinu, Ilze, ka tu arī pārdod gleznas ne tikai izstādi un arī uz ārzemēm. Kāda atšķirība ir gleznot izstādē darbu vai pārdošanai? Izstādē tas varbūt tāds tomēr lielāka atbildība, jo pārdošanai tas varbūt nav tik, cik pārdošanai, tas ir tā pašai sev, sev, būtībā pašai sev, un ja kādam patīk, es tikai priecājos. Tātad tie izstādes darbi ir tie, nu, te kā labākie atlasīti, vai ne? Jā, protams. Jā. Šis te viens darbs ir tāds pilnīgi citādāks kā pārējie. Nu jā, šeit es gribēju pamēģināt citu tehniku, bet man neizdevās tā, kā es biju iecerējusi. Un tad tā, jā, ejot, mācoties, pētot, mēģinot, nu, šis tāds citādāks, jā. Bet tu turpināsi? Protams. Es esmu tikai ceļa sākumā, man tā šķiet 10 gadus jau ir nieks. Jā, bet šeit ir arī kaut kas, kas nav ziedi tādi skaisti. Uzpūteņa toņa mākoņa. Jā, tie man ar pašlaik ienāk tā kā lēnā manā tādā mākslas ceļā. Un es domāju, ka viņi noteikti būs vairāk, lielāki formāti, dažādi formāti, noteikti. Es patiešām ļoti ceru, ka izstāde Ilze drīkstēs notikt. Un tā ir mirklī, ka dārzos skaistās peonijas būs jau noziedējuši. Tās uzziedēs Palmieras muzejā Ilzes Ēglas Vanagas gleznās. Tiekamies! Tiekamies!